Žurnālistes, rakstnieces, kultūra vēsturnieces un juristes Melānijas Vanagas autobiogrāfija Veļupes krastā ir pārsteidzoši iespaidīgs un spilgts staļinisma deportācija apraksts latviešu literatūrā. Varbūt jau esat dzirdējuši, ka režisors Viesturs Kairis to grasās pārcelt uz kinoekrāna. Nu pat ir atsākusies filmēšana un 20. Gadsimta Latvijas vēstures traģiskākās lapuses tikušas iemūžinātas Bikstu pagasta stacijā. Skaista diena, bet traģiski notikumi. 1941. Gada masu deportācijās šeit filmē Melānijas hronika piedalās apmēram 150 statistu gan no Rīgas, gan no citiem novadiem. Jurisprudences studenti, laikrakstu Brīvā zeme un Daugavas vēstnesis žurnālisti kopā ar 8-gadīgo dēlu Alni izsūtīja uz Sibīriju Krasnojārskas novadu. Vīrs Aleksandrs tika nošķirts no ģimenes un izsūtīts uz gulagu nometni Urālos. Es jau galīgi nepretendēju uz kaut kādu pieminekļu veidošanu un vietu vēsturē. Tas ir tiešām fons, ļoti svarīgs vēsturisks notikums par, manuprāt, tiešām vienu no lielākajām Latvijas traģēdijām. Tie nav uzdevumi, teiksim, īsts mākslas uzdevumi. Īsts mākslas uzdevums tomēr ir pārvērst to visu tādā mākslas vēstījumā. Un tomēr vēstījumā par cilvēku un par cilvēci. Ja to mēs sasniegsim, tad es būšu priecīgs un skaidrs, ka tas vēsturiskais fons nekur nepazudīs. Jau pat scenāriju lasot, tur jūt, kā Viesturs Kairis ar visu komandu kopā ir nevairās, nemēģina to padarīt ne skaistāku, ne romantiskāku, ne tomēr rādīt visu kādu tās tās šausmas, kurām ir izgājuši cauri latvieši un mūsu vecvecāki. Profesijas ziņā grūti jau teikt, vai tas kaut kāds savādāks, lielāks izaicinājums. Kaš prieks atkal mambalu taisīt, kas ir, ir tāda, tā ir vērtība pati sevi. Es esmu pilnīgi par to pārliecināts un ar šo darbu es arī gribu reāli to pierādīt. Es atvainos, bet muļķīgie aizspriedumi, ka skatītājs neies skatīties tikai tāpēc, ka ir mambalts. Nekas drīzāk skatīties, ja būs slikta filma. Liels paldies! Manuprāt, Aina izdevās vienkārši lieliski. Šveiciešu aktrise Sabīna Timoteo, kurai uzticēta Melānijas Vanagas loma, atzīst, ka pirmo reizi attēlo kādu reāli eksistējošu personu. Es jūtu, ka latvieši, kas piedalās šajā projektā jau no paša sākuma, ir ļoti dziļi iesaistījušies. Viņiem tas nav tikai stāsts, viņiem ir ļoti svarīgi runāt par šo notikumu, pastāstīt par to. Es jūtos, it kā šī vēlēšanās mani nestu un stiprinātu. Man nav jātēlo sava varone, es esmu kopā ar šiem cilvēkiem un tā ir ļoti spēcīga enerģija. Filmēšanas etaps, kuram Nacionālais kinocentrs pērnajā martā piešķīris 200 tūkstošu latu, turpināsies visu augustu gan Rīgā, gan Latgalē, Pasienē un Pildā. Filmas, kas ir Latvijas un Somijas koprodukcija, pirmizrāde plānota nākamā gada nogalē. Toms Rebergs, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.